Kopš 1988. gada 23. augustā notikušās Zigmāra Liepiņa un Māras Zālītes rokoperas Lāču plēses pirmizrādes, tā ir kļuvusi par tādu kā nācijas simbolu, atmodas simbolu. Un, jāteic, šis simbols ir viens no tiem, kas ir izturējis laika pārbaudi. Jā, un Latvijas 100 gadus svinīm priekšvakarā. 2018. gada, šā gada 8. novembrī arēnā Rīga, pirmo un vienīgo reizi. Varam teikt arī parīt. Jā, parīt jau pareizi. Latvijas vēsturē notiks unikāla rokoperas Lāču plēses izrāde. Jā, mums studijā pievienojušies divi lomu atveidotāji. Ieva Sutugova, kas atveido Staburadzi. Jā, labrīt. Rokoperā. Un Atsieviņš, kurš atveido Dīterihu. Labrīt. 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 Jūs atveidotie tēli, kādi tie ir? Kā tie izpaužās 2018. Gada rokoperā Lāču plēses? Ja par Staburadzi, tad Staburadzi es tēloju arī pirms 5 gadiem, kad bija... Nekādas saistības ar Cepulīm? Nē, nē. Un patiesībā šoreiz kaut kā, vai tik pie vainas nav tas, ka pagājuši 5 gadi arī man. Bet šoreiz kaut kā es Staburadzi jūtu jau drusku savādāk. Staburadzi, principā, es viņu jūtu šoreiz, ka Staburadzi ir tā, kas tā pirmā... kas Lāču plēsi izglābi no viņa tās augtās pirmās nāves. Protams, tas viss ir... Es viņam šoreiz es jūtu, ka es viņam vienkārši lieku savākties. Tas man tīri tā. Tādā personiskajā šķautnē tie 5 gadi arī ir ieviesuši zināms izmaiņas uz skatos. Un 2013. Gadā, starp citu, tā izrāde bija plašadzīta, pilna zāle. Un tagad es domāju, ka nemazāk panākumā, kā ir startēt šādā simbolā, atmodas laika simbolā? Tas ir ļoti emocionāli priekš manis, un es uzskatu, ka man tas ir liels gods pārstāvēt arī vienu no lomām šī izrādē. Un man, diemžēl, vai par laimi, nezinu, ir tikusi ļaunā loma. Un šis te ļaunais tēls ir īstenībā arī simbolisms mūsdienās. Tādi cilvēki Dīterihi staigā apkārt. Tie ir ietekmīgi cilvēki, kas iet pāri līķiem un nešķiro nevienu, lai tiktu pie savu labumu iekārotā. Mēs pagājušās nedēļas nogalē kā reiz par Radio SVH Top 100 runājot, rādījām arī ierakstu no pirmā rokoperas uzvedumu un tas, ko es tajā brīdī domāju par to, cik ārkārtīgi stilīga toreiz bija tā izrāde, 80. Gadu beigās, cik stilīga tā ir, cik stilīga mūzika. Šodien šī izrāde būs kāda? Stilīga. Tieši tikpat stilīga, es arī kas ar tērpiem, kas ar dekorācijām, kā tas izskatās visu kopā? Evija Daboliņa ir uz brīnišķīgas tērpas mums izveidojis. Arī tādas stilīgas un pilnīgi savādākas, protams, loģiski, jo... Jāņem vērā arī, ka 21. Gadsimts un tehnoloģijas ir krietni vien attīstījušās, un tas arī tiks ņemts talkā, lai paspilktinātu to visu. Gan ar lazer projekcijām, ekrāniem... Jā, scenogrāfija Kristaps Skuts. Tātad tērpos būs, var teikt, nevis tikai tāda, tāda latviska līnija, bet tur būs viss, kas arī no šī gadsimta, arī no modernā, arī no bijušā, arī no pagājušā, arī no visa šī eposa būtības, vai ne? Tur tāds vidusceļš. Kas, ko Evija Daboliņa ir veikusi vienkārši ģeniāli, protams. Jā, tā kā, būs stilīgi, būs ļoti stilīgi, un mēs katrā mēģinājumā, es nezinu, vismaz es, tad, kad bija tikai ar mūziķu grupu, kas ir Zigmāra Liepiņa pavadībā, jā, Zigmārs Liepiņš pats spēlēs. Kas vēl no veciem labi zināmajiem grandiem tur ir? Līkcepura, oriģinālais Līkcepura, Zigfrīds Muktpāvels un arī teicējs Jānis Skanis būs no oriģinālās sastāvā. Un Jodi, Jumprava. Un es zinu, ka pie basģitāras būs Guns Vecgēls arī oriģinālais basģitāras. Ir dažas lietas, kas nekad nemainās, vai ne? Jā, un ļoti labi ir tas mēģinājumos, tas izskatās un izklausās ārkārtīgi kolosāli. Ieva, bet jums milzīgs lūdzes šonedēļ. Vēl viens ļoti liels koncerts. Jā, pēc Lāču plēša būs jāpārmet ātri tas viss. Jo nākamajā dienā arēnā Rīga būs milzīgs diškoncerts Latvijas gadsimts. 2000 dalībnieki apmēram. Tur būs dejotāji un dziedātāji un aktieri.
Vai dieniņās un skolēnu kopkūru no visas Latvijas un patiesībā... Koncerts, kas tā kā mēģinās iezīmēt visu to Latvijas pēdējā gadsimta mūzikas vēsturi. Jā, no Strēlnieku laika līdz 2000. Gadu hitiem neiztrūkstošiem. Un, jā, un...